Es to saku, tas pasākums, kas saucās KHL, tas ir tāds kolhoss, reāls kolhoss, kurā, un mēs, tie, kas ir, nu, teiksim, mani vecāki, tavu vecāki, viņi atceras ļoti labu padomu laikus, mēs esam pieķēruši tos, un nu, tā kolhozā notika, nu, tur tāds tā nepārtraukta, teiksim, tāda mānīšanās, tāds bardaks pa vidu, kāds strādā, kāds kādu piesedz, kaut ko māna, aiznes uz mājām, nu, tā tas viss ir, tā tur tā kultūra ir, arī to, tā spēlētāju selekcija vai darbā sarunāšana, nu, mēs taču varam redzēt, cik, teiksim, viena vai otra kluba menedžera, cik uzstājīgi strādā ar vieniem tiem pašiem, nezinu, vai no valstīm, vai aģentiem, ja? Ak, Dievs, nu, tas taču ir izsmiekls, ja, tādā, nu, tur tirgus neeksistē vispār. Ja, Kīnenam piedāvā pilsonību. Tur tirgo, jā, tur vēl stāsts par koniem Kīnenam, kas tur grib attēlot Depardjē variantus, ja, ka viņš paņems pilsonību. Un šādi Krievi flirtē ar šo te, ka viņiem hokejā ir kaut kāda panākuma, ja, un tas ir tas, tā ir viņa atambumba, it kā pasaules sporta kartē, nu, tad mēs vismaz tur varam kaut ko, ja, tad cenšamies ar to te parādīt, ka mēs to līgu ar uztaisīsim lielu. Loģikas tur nekādas, no apakšai saka, to visu finansē Krievu tauta, arī mūsu gadījumā to visu finansē Latvijas gāze, kurai vārds Latvija sen jau nevajadzētu būt priekšplānā, ja, jo tas ir Krievijas uzņēmums Latvijas gāze, un tur tā nauda, kas ienāk Rīgas naudas budžetā, tā ir gudīgi sakot, nu skumi skaities, ja, kad tādā veidā neatkarīgā Latvija ir iepakojusi vienu uzņēmumu, savulaik ļaus to privatizēt Krieviem, un bez kādiem pārmetumiem, piemēram, bijušais premjers, ja, atrodas šobrīd Latvijas gāzes vadībā, un, godīgi sakot, ja viņam savulaik bija pielaida valsts noslēpuma, tad man ir jautājums, kāpēc šajā čekistu kantorī, jo tas ir čekistu kantors, mēs tur nav nekādi jautājumi, tie ir strādājuši, visi šie cilvēki strādājuši KGB, kas ir vadošajos posteņos, sākam ar Jurbas Savicku, un viņi padotos apkārt. Kā var atrasties ar valsts pielaidi šis cilvēks, bijušais premjers, prezidents bijušais, Tajā sapratu. Es nebūšu vairs kompetents, tā ir politika, ja, un kad es domāju, KHL nav politika. Es savulaik trenējos sporta klubā Arkādijā, man teica, ka sports un spirts ir šķirts.